Šorīt rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla, kas apgrūtināja braukšanas apstākļus. Šobrīd jau pakāpeniski migla izklīst, lai gan Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu, dzeltenās pakāpes brīdinājumu par apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem, kurus izraisījusi migla, kas šorīt ir vietām no 250 līdz 400 metriem. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā no 9 līdz 12 grādiem un rīts lielākoties ir saulēns bez nokrišņiem. Dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā no rietumiem Latvijas čērsos nokrišņu zona un pēcpusdienā gan Kurzemē, gan valsts centrālajā daļā. Vēlā vakarpusē arī valsts austrumos ir gaidāms lietus, tāpat vietām iespējams pērkona negaiss. Negaisa laikā brāzmaināks vējš un arī stiprākas lietus gāzes. Dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no 20 līdz 23-24 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur dienas laikā gaisa temperatūra būs no 18 līdz 19 grādiem. Rīgā šobrīd jau ir uzaususi saule, spīd saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā arī Rīgā ir gaidāmas lietus, tāpat iespējams pērkona negaiss. Un dienā Rīgā gaisa temperatūra sasniegs 21-23 grādus. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.